Re, viss ēters ir te. To es zīmēju arī 20. Gadā. Nu, tad, kad, ziniet, sākās visas tās. Un man tad, man, kā teikt, man dvēsela sauc zīmēt. Skatītāju izstādē vienoti dažādībā uzrunā katrs no 12 Daugavpils mākslinieku darbiem. Tie tapuši radoši brīvi, fantazējot un gleznošanā skolojoties mākslas studijā IV Darnīcā. Pie vadītājas gleznotājas Ingas Vasīļievas. Bet drosme izstādīties Rīgas Latviešu biedrības Baltajā zālē ir elites Gudziševskas rosināta. Tā kā man ļoti interesē fraktāļi, es sāku, un es to uzzīmēju un domāju pārējo, aizpildīšu ar dažādiem fraktāļu zīmējumiem. Margarita Trūle bija mūzikas pedagogs, klavieru spēlē, bet viņa zīmējumi ir tādi gaiši, tādi, nu, ļoti tādi patīkami skatīties tā, kā, nu, viņa arī tur ziedu zīmē vairāk, dabu. Inga Vasiļevai bija divas gleznes, un man pašai ļoti patīk viņas glezna, kur zirgs. Un tas zirgs man uzreiz mūsu latviešu dziesma, par to tumšo nakti zaļa zāle un tas zirgs miglā. Es, kad skatos uz to glezmu, man gribas dziedāt šo dziesmu. Ja viņiem Daugavpilī nebūtu biedrības Latgales vienotībai, kopīgā satikšanās izstādē varbūt pat nebūtu. Elita ar lepnumu rāda mums pirmās izstādes kataloga starts pirms pāris gadiem. Bet izstādes nosaukumu izdomājusi Kraujas bibliotēkas vadītāji. Mēs latvieši 15% bijām, kad, piemēram, es piedzimu te Daugavpilī. Un bija, nebija nemaz tik viegli, un es pati sev bērnībā pateicu, es uz cilvēku skatīšos, pirmkārt, kāds viņš cilvēks, nevis kāda tautība. Vienoti dažādībā. Un es domāju, cik skaisti, jo tāpēc, ka tiešām mēs tur bijām visi ļoti dažādi, bet tas vārds, ka vienoti dažādībā, man liekas, ka tieši šim laikam, cik tas ir svarīgi, un tāpēc es to nosaukumu paņēmu līdzi uz Rīgu. Ir reizes, kad daugavpilieši izraujas uz Rīgu. Tad brauc gleznošanā papildināties pie Rīgas studiju pedagogiem. Elita ir sapnis. Katrs pilsētas mākslinieki varētu gleznot putnus, un tad visi apvienotos vienā izstādē. Un es pateicīga saviem senčiem, ka viņi tiešām ir integrējuši, pirmam tā vecmāmiņa integrējās latviešu, kā teikt, vidē, jo tomēr kādā valsts tādā arī jārunā. Daugavpils mākslinieku izstāde vienoti dažādībā aplūkojam Rīgas Latviešu biedrības Baltajā zālē līdz 10. aprīlim. Un 25% no ziedojumiem tiks nosūtīti Ukrainai. Ilze Strenga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.